Ar mērķi radīt interesi par dabas zinībām, matemātiku, fiziku un ķīmiju, Ceisijas durvis vērs kosmosa izziņas centrs, parādot, cik daudz mūsu ikdienas procesu, zinātnes sasniegumu un izgudrojumi ir saistīti ar kosmosa izpēti. Kosmos ir virziens, kurā šie visi priekšmeti būs eksistenciāli nozīmīgi. Un Latvijai ir pirmās iestrādes, ko tu darīt. Un katrs jaunietis, kurš šobrīd ir dārziņā pirmajā klasē, tie tieši tie jaunieši, kuri būs nākošie, kas lidos uz Marsu. Centrā ir iespēja uzzināt, kā pasaule ir nonākusi līdz kosmosa industrijai un kāda tā ir tagad. Man aiz muguras ir redzama Latvijas pirmā orbitālā stacija. Tā orbitālā stacija, kurā mūsu bērni mācīsies, trenēsies un strādās. Un šī stacijā būs iespējams uzzināt, kāda ir mūsu ikdiena kosmosā. Un vēl jau vairāk kosmosa stacijas trešajā stāvā jauniešiem un vecākiem kopā ir iespēja izspēlēt misijas, pieredzēt, kā tas ir vadīt astronautu attālināt no Zemes. Misijas kontrole, man vajag jūsu palīdzību. Kas man tagad būs jādara misijā? Tas, ko šeit ir iespēja gan jauniešiem, gan arī ģimenēm izspēlēt, ir iejusties astronautu lomā, kā tas ir būt misijas vadītājiem uz Zemes, kā tas ir saprast visu nepieciešamo informāciju, dot visas komandas, kuras savukārt astronautam orbitālajā stacijā ir nepieciešams paveikt. Starptautiskā kosmosa stacija Auseklis uzbūvēta kā kopija īstajai stacijai, kas šobrīd atrodas kosmosā. Ekspozīcija veidot tā, lai veicot dažādus uzdevumus, ļoti daudz ko vienlaiks arī varētu iemācīties. Katrs eksponāts patiesībā ir sasaistīts ar mācību standartu. Visu to, ko mēs mācāmies skolā, mēs varam arī šeit mācīties. Tikai caur kosmosa tematiku un caur speciālu vajadzību eksponātiem. Centrā ir iespēja pārbaudīt, kā tiek saražota enerģija, uzzināt, kā notiek Marsa kolonizācija, iegūstot derīgos izrakteņus pašiem savām rokām ar pulti vadot Marsa roveri. Mars ir viss otrais stāvs. Pirmajā stāvā mēs redzam arī Perseverance roveri. Tas ir tas roveris, kurš šobrīd atrodas Marsa, kurš sūta visas bildes, visu informāciju, visu to, ko mēs zinām, tas nāk lielā mērā no šī rovera. Aktīvākie centrā varēs patrenēties un uzzināt, kādi fiziski vingrinājumi ikdienā jāveic, lai sevi sagatavot kosmosa misijai. Apmeklētāja interese par jaunatklāto centru šobrīd ir liela. Kristīna ar savu dēlu Matīs uz Ceisīm atbraukus no Olainas. Matīsam jau no mazotnes interesē vispār kosmosu. Viņš daudz ko jau zina, tāpēc ka pamanījām, ka tāda ir uztaisīta vieta, kur var atbraukt apskatīties un izmantojām iespēju un atbraucām apskatīt. Nē, esam vēl visu iztaigājuši, bet vēl tik sākām. Bet ir interesanti. Patīk tev, jā? Jā. Kosmosa izziņas centrā izvietots arī dažādas mācību telpas un aplūkojumi dažādi ar kosmosu saistītu objektu modeļu, sākot no raķetēm un robotiem un beidzot ar satelītiem un raķešu dzinējiem. Ulds Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.